Sirē, no nu, kurienes tu nāc? No Austrumpus. Salīņi? Nu, pavisam nedaudz, un tu? Es arī. A, kur Zane? Oho, un paskaties, te nemaz nav līs. Zane, ko tu tur dari? Sveika, smeitiņas. Sveiki, mīļie TV zēķis kārtojumā. Šis ir mans saules sveikšanas rituāls. Bet lieta palīdz? Palīdz. Šeit šodien nav līdz. Gribat pamēģināt? Nu, ja tu saki, kad es vēl divi lieti, kāpēc gan ne? Un tu ilgi jau pudmelē? Nu, jau kāds pāris stundis esmu. Labais redzēt. Un kādi viņi bija? Es kungs redzēju viņu glomī. Viņš iznāca uz terases un uzstājās, paņēma biļeti un skatās jūrā. Pēc tam man bija daudz sievietes blakām pešas un nav neviens. Paņēmuši savus dvieliešus un aizgājuši apbūsēšanu blakus un atpakaļ vairs nenāk. Blondie gan īsti nav manā galvā bija kāds tumšmets. Bija arī viens tumšmets. Viņš iznāca, kaut ko ieraudzīja jūrā un aizbrauca ar savu motoru, lai atpakaļ vairs arī neatbrauc. Krāstā ir tikai viena glābēja, bet tā jau laikam mums nesainteresē. Meitē, es varētu būt glābēja? Lāviņ, bet tu peldēt māki? Māku. Es skriet ātri vari? Varu. Un pirmo palīdzību sniegt proti? Man šķiet mākslīgā apzināšana ir mans talents. Tad, Lāviņ, man liekas, tev ir visas iespējas. Atceries Pamelas Andersons stāju pludmales patruļā? Bija taču vēl arī šāda. Un kuram no mums spēj nolasīt laikziņas nesabojot stāju? Es gan domāju, ka labāk vienkārši pastāv un pasmēju. Bet jūs, mīļie skatītāji, paši izlasiet. Rītā līs vai nelīs, un cik sils būs laukā. Tā kā rīt sāks mūzikas festivāls pozitīvus, daudz noteikti interesē, kāds laiks gaidām salats grīvā. Bet nu pateikšu, vismaz pagaidām sinaptiņš sola sauli. Man šķiet, festivāla rīkotāji ir noslēguši vienošanos vai nu ar laika veci vai ar pašu vēlmu. Pēc 4 gadus veiktiem pētījumiem pozitīvus festivāla laikā nekad nav nopietni līs. Tās pāris nopilējušās lāses nav nopietni vērā ņemams. Gribat zināt, kur ir noslēpums? Dodieties uz Salacgrīvu un vaicājiet festivāla rīkotājiem. Nedēļa pludmalē iet uz beigām. Jā, man jau arī sāk palikt žēl. Paskatieties, cik skaista jūra! Un neaizmirstiet TV6 paskatīties smieklīgo seriālu ar daktarīšiem galvenajā lomā interni. Nu jā, un īstajiem karstum cienītājiem obligāti jānoskatās komēdiju, kas daudz ir. Tiešām patīkums vakars. Jācer, ka tās ir turpināsies gan jums, gan mums. Uz tikšanos rītu, kad pēdējā bikīnī speciāla reportāžā. Atā! Čau, skatītāji! Čau, Irēra! No kurienes tu nāc? No Austrumpus. Salīņi? Nu, pavisam nedaudz, un tu? Es arī. A, kur Zane? Oho, un paskaties, te nemaz nav līdz. Zane, ko tu tur dari? Sveika, smeitiņas. Sveiki, mīļie TV zēķis kārtojumā. Šis ir mans saules sveikšanas rituāls. Bet lieta palīdz? Palīdz. Šeit šodien nav līdz. Gribat pamēģināt? Nu, ja tu saki, kad es vēl divi lieti, kāpēc gan ne? Tu ilgi jau pudmelē? Nu, jau kāds pāris stundis esmu. Labais redzēt. Redzēt. Un
kāda viņa bija? Es princesi redzēju viņu blondīnu. Viņš iznāca uz terases, nostājās, paņēma biļeti un skatās jūrā. Pēc tam man bija daudz sievietes blakām pešas, un nav nevienas. Paņēmuši savus dvīlīšus un aizgājuši apbūsēšanu blakus, un atpakaļ vairs nenāk. Blondīna gan īsti nav manā galvā, bija kāds tumšmets. Bija arī viens tumšmets. Viņš iznāca, kaut ko ieraudzīja jūrā un aizbrauca ar savu motoru, lai atpakaļ vairs arī neatbrauc. Krāstā ir tikai viena glābēja, bet tā jau laikam mums neseinteresē. Meitē, es varētu būt glābēja? Lauriņ, bet tu peldēt māki? Māku. Es skriet ātri vari? Varu. Un pirmo palīdzību sniegt proti? Man šķiet mākslīgā ilpināšana ir mans palūr. Tad, Lauriņ, man liekas, tev ir visas iespējas. Atceries Pamelas Andersons stāju Pludmales patruļā? Bija taču vēl arī šāda. Un kura no mums spējas nolasīt laikziņas nesabojot stāju? Es gan domāju, ka labāk vienkārši pastāv un pasmēju. Bet jūs, mīļie skatītāji, paši izlasīt. Rītā līs vai nelīs, un cik sils būs laukā. Tā kā rīt sāks mūzikas festivāls uz divus, daudzs noteikti interesē, kāds laiks gaidām salats grīvām. Tad nu pateikšu, vismaz pagaidām sinaptīšu soli sauli. Man šķiet, festivāla rīkotāji ir noslēguši vienošanos vai nu ar laika veci vai ar pašu vēlmu. Pēc 4 gadus veiktiem pētījumiem pozitīvas festivāla laikā nekad nav nopietni līs. Tās pāris nopilējušās lāses nav nopietni vērā ņemams. Gribat zināt, kur ir noslēpums? Dodieties uz salats grīvu un vaicājiet festivāla rīkotājiem. Uz tikšanos rītvakar pēdējā bikīnī speciāla reportāžā. Atā!